Viens no traila punktiem. Te ir vairākas kastītes, 18 laikam. Un šitā ir viena no tām. Ko vērojam? Es neko neredzu. Tur jaunieši meklē kastīti zem tilta. Mēs tagad lienam pāri. Līdošais mēslu. Cilvēki geokešingā ir noslēpuši kaut kādu kastīti. Pēc apraksta ir tilta vidū. Te entuziasti ir atbraukuši klinču kāpēji, kuri māk visu štēlu darīt. Viņi tagad ties pārbaudīt, vai tā kastīte tiešām tur ir. Un ja viņi to kastīti atradīs, viņiem tur jāpaskatās iekšā. Un jāatzīmējās, ka viņi to kastīti ir atraduši. Ja mēs tev kaut kā varam palīdzēt, tad tu saki, ja? Cik šodien tie punkti jāatrod? Šitā viņi ir 17, šis ir 4. Pārējie viss ir vieglāks, man liekas. Tiks klāt. Kas jāmeklē, būt mēs tev varam palīdzēt? Tāds plasmases konteinerīts. Nu nav, aizpeldējis. Nokritis un aizpeldējis laikam. Tiltiņa pāri Lojas upei. Tur nav. Te nav ko meklēt. Nu neko.